Es nesaprotu. Jā, es braucu. Es vēlreiz atvainojos, jā. Sveiks. Tad, kad tu dzirdi šo ziņu, lūdzu atzvani man. Lūdzu piedod. Atzvani man. Zin! Labdien! Nu, ļoti labi nācības, Alna, apsēdies. Apsēdies. Jā, lūdzu. Nu, turpiniet. Jūsu klasē ir konflikts, un jūs netiekat galā ar savu audzināmo klasi. Atkal ir konflikts klasē, tev kā audzinātāja pret visu klasi. Kur ir sava informācija? Man konkrēti ir jānosauc vārdus un uzvārdus. Nu, tā ir konditi. Nāk ar tā kā sūdzībām. Man klasē ir vislabākā klasa priekš manas. Zale, man zale. Jūs esat ideālisti. Jā, es esmu ideālisti. Mēs esam ar Guntu apspriedušas, ka es pārņemu jūsu klasi. Jūs, protams, netiekat no skolas atlaista, bet es pārņemu situāciju jūsu klasē. Tā nav atstādināšana no darba. Tā ir funkcija pārņemšana uz šo vienu mēnesi līdz izlaidumam. Es ļoti gribētu pabeigt. Bet vai jūs apzināties lietas svarīgo? Pabeigt šo gadu kopā ar savu audzināmo klasi. Krievu lodu varēs vadīt, bet klases audzināšanu es varētu uzņemties. Paldies, Ināra. Paldies. Zana, man ļoti žēl, bet man liekas, ka šoreiz citas izejas nav. Mums jums arī nekas cits neatliek, tad mums ir jāatstādina jūs vispār no skolas. Ināra, iziet, lūdzu, mēs parunāsim uz Zanu. Jā, jo es citādi redzu, ka mēs te nenonāksim ne pie kādas lēdziena, un Zana, es jums iesaku apdomāt. Lūdzu, es ļoti gribētu turpināt, pabeigt. Lūdzu, neatņemiet man šo klasi. Zane, vai tā ir taisnība, ka, nu, tavs personiskās attiecības ar kādu no zēniem? Kas to teica? Tas ir nopietni. Tas ir ļoti nopietni. Nu? Es nesaprotu, ko jūs runājat. Tu man nevar atbildēt. Es nevaru atbildēt uz baumām.